Nāku parunā un atkal tāpat nevaru jums visu laiku sekot stāstīt par to, kas notiek. Bet nu tātad starts ir rolleriem un zelta mopēdam. Nu jā, tas ir pavisam cits rūciens. Un te nu es domāju skatītājiem interesēm. Vienam otram šķūnītī droši vien, ka vēl glabājas kāds mopēdiņš apskatīsies šodien, ka nu brauc, ka tas kustas uz priekšu, varbūt, ka ieliekot nelielus līdzekļus, var jau būt, ka vienam otram tikai riepas jāpiepumpē un benzīns jāielē. Varbūt 20 gadu. Yeah.
Ar labu, ar labu.